Sveicināti! Čau, čau! Bieži vien ir tādas situācijas, kad jāiet ciemos, gribas kaut ko uzdāvināt, bet veikalā viss ir vienāds. Nu tā jāliek lietā izstēle un jātais kaut kas pašiem. Šodien mēs jums parādīsim, kā uztaisīt oriģinālu, īpašu, stilīgu dāvanu, tādu kā nevienam. Lūk ir tas, ko mēs printēsim ārā, tāds kronītis, šis prototips, bet mēs tūlīt drukāsim. Lūk, neizskatās ļoti sarežģīti, principā nospiežam pāris pogas un voilà! Jā, man liekas, ka šitā poga ir jāspiež. Mēs gan šo darām pirmo reizi mūžā, bet es redzēju, kā to dara brālēns un nestijās īpaši sarežģīti. Tūlīt būs! Es vispār nezinu, smieties vai raudāt no visa tā brīnuma, paskatīju, kāds mums beigās sanāca štruntiņš. Kas pa kroni? Bet labā ziņa, ka brālēns kluņi būs atpakaļ no pusdienu pārtraukuma, es domāju, dosim viņam, lai viņš izprinta. Nenētājies! Lai palīdzētu šim duetam, ir nepieciešams brīnums. Mehatroniķa profesija, starp citu, nav tāla no tā. Mehatroniķis vispār ir universāls cilvēks. Viņš prot gan programmēt, viņš saprot mehāniku, viņš prot strādāt ar programmējumiem, darba galdiem un apkalpot tos, gan arī dažādas automātiskās sistēmas, gan iestatīt, gan regulēt. Īstenībā viena no svarīgākajām lietām ir attieksme un vēlme mācīties. Mehatronikā tātad ļoti svarīgs ir matemātika zināšanas, fizika. Valodas noteikti arī ir ļoti būtisks aspekts. Vai tā ir angļu valoda, vai tā ir krievu valoda, vai tā ir vācu valoda. Mehatroniskās sistēmas kā tādas mēs varam atrast jebkurā ražošanas firmā. Un kādas zināšanas ir nepieciešamas, lai darbotos šajā nozarē? Šeit mēs apgūstam mācību procesā matemātiku, tā ir ļoti vajadzīga. Vislabāk jau man patīk ķīmija, ir jaunas laboratorijas veidojums, skola visu laiku attīstās. Saskatu, ka nākotnē būs izcils mehatroniķis, būs viens no pieprasītākajiem. Braukāšu pa Latvijas uzņēmumiem, uzstādīšu iekārts un, ja vajadzēs, arī labošu. Nē, šis puisis nesapņo, jo mehatroniķa profesija ir radīta nākotnei, bet pieprasīta jau šodien. Es domāju, ka pilnīgi noteikti, kad mehatroniķa izglītība atver durvis turpināt to, kas pašam patīkās. Jā. Ja ir iedoti labi pamati gan tehniskajā izpratnē, gan kaut kādā inženiera domāšanā, gan arī programmēšanā, tu var atrast vienmēr savu darbu. Man viens labs draugs ir pabeidzis mehatroniķa profesionālo izglītību, un viņš šobrīd strādā kosmosa aģentūrā Norvēģijā. Šobrīd mēs paši katru dienu izjūtam to, ka ir mums un mūsu klientiem trūks darbinieki. Es domāju, ka jau šobrīd tie skolēni, kas izvēlēsies mācīties par mehatroniķiem, viņi ļoti ātri atradīs sev gan darbu tālāk, gan arī vietu, kur mācīties tālāk. Es pateiktu, ka tas ir dzīvesveids arī kaut kur. Tie, kas to dara, viņiem tas patīk. Tas gandarījums par to padarīto, attur no citiem vilinājumiem, varbūt pat kaut kur aizlaisties pasaulē. Mehatroniķi šobrīd ir būtībā visvairāk pieprasītā profesija, jo tādas tīras mehānikas būtībā vairs nepastāv, un automātika bez mehānikas arī būtībā ir nenozīmīga. Ja? Mēs esam pilnīgi atvērti, lai pieņemtu praksē, kas grib kaut ko darīt, un mēs dodam praktisku darbu, un ir iespēja strādāt, arī tālāk pilnveidoties un sagatavoties, teiksim, saviem skolas diplomu darbiem, izlaidumu darbiem. Viss iespējas. Galvenais ir nebaidīties. Nekas jau nav neapgūstams, viss var apgūt, un ja tikai ir vēlēšana. Ja tevi interesē tehnoloģijas, elektronika, robotika vai programmēšana, noteikti iesaku apskatīties mehatronikas mācību programmas piedāvājumu. Pēc skolas pabeigšanas būs iespēja strādāt lieliskos, modernos uzņēmumos, kas nākotnē mainīs pasauli. Un pie tam par to arī labi samaksās. Ja vēlies strādāt ar jaunākajām tehnoloģijām, tad mehatroniķa profesiju vari apgūt 4 mācību iestādēs Latvijā. Kalsim savu laimi, kļūstot par mehatroniķi!